Ko čau visiem atpakaļ manā kanālā. Šodien man būs video par manu jauno telefonu. Es viņu kā nedēļu jau lietoju. Es nopirku iPhone 11, works really good. Viņš ir tie labi strādāts telefons. Un tagad es palielam, parādīšu jums unboxing nelielu informāciju par telefonu. Un parādīšu vēl vairāk kārt, kas ar kameru un kas piesatījumā ar kameru. Tikai tagad skatāmies unboxingu un pēc tam jau būs video tests beigās. Ko sākam unboxing? Tātad es šito skaidrus filmēju ar GoPro, lai man būtu daudz vienkāršāk un kā redzat, es varētu izmantot abas rokas. Tāpēc es arī vienkārši tagad uzrunāšu visu, ko es gribēju tur teikt pa virsu, jo GoPro es negribēju ierakstīt skaņu un paši zināt, kāda ir GoPro skaņa. Protams, ja tas nav pats kaut kāds jaunākais GoPro, kuram arī var pievienot mikrofonu, tad tiešām skaņa ir tāpat tā kā gan īsti telefonā. Bet nē, tātad Lukas pakoja vaļā telefonu, pēc jā paņēma zaļo krāsu, jo viņš tāds interesants tons ir. Un līdzi nāk vēl vats, bet tas ir Type-C vats. Un Type-C vēdām, protams, ir savādāks. Vienā galā viņš ir iPhone vats, un otrā galā viņš ir Type-C vats, kā var redzēt. Un tāpēc jums ir vajadzīgs adapters, kurš nenāk diemžēl līdzi. Jums to atcerīšu nāksies iegādāties. Un kā bija redzēts, kā TikTokos filmē, ķipa kā noņemot, izņemot otru vāciņu, ko es tagad ņem ārā to apašiņu, kad tur esot telefonu vāciņš. Pēc tam tas viss ir vienkārši bullshit, un, protams, ka tur nekā nav, es tikko paskatījos. Un jā, es plēvīti neplēsīšu nos, es uz vienu dienu atstāju visu plēvīti, tad es nākušajā dienā aizbraucu nopirkt aizsegu stikliņu un aizbraucu nopirkt smuku vāciņu brūnā krāsā. Ko pieliksim palādēties, uzveidīsim konfekts un iziesim cauri visiem iesatījumiem un uzinstalēsim telefonu. Ko telefons ir sainstalēts, visu aplikācijas ieinstalēts un lūk arī foršais brūnais vāciņš, par kuru es stāstīju. Gribēju arī zaļā krāsā apmēram tādā pašā, bet un tās to un diemžēl es neatradu, bet kā redzat iekšā vāciņam ir tāds mīksts tā kā pūciņa tāda un tas ir ļoti labi, jo tad telefonam aizmuguri, kas ir tā kā stikla, viņa netiks saskrāpēta un arī nopiekt priekšējo aizsegu stikliņu, tā kā telefons ir drošs, tagad viņu vēl mezzemē. Un lūk arī kameras iesatījumi, šis ir parastais attēls, ir iespēja uzlikt tā kā fišāju un tiešā patās arī var uztaisīt zoomu smuku, nav vairs ar pirkstiem, tur jābalstās vēl šitā zoomot. Un tieši pats arī video, var uztaisīt vienkārši parasto video un var uztaisīt fišajā un tā patās smuku piezoomot. Es domāju, ka šeit arī nav daudz, ko varētu stāstīt un ejam izmēģināt, kā tas ir dzīvē. Jā, tātad tagad patestēsim kameru un diemžēl jā ar priekšējo kameru un 12 megapikseli laikam bija abām kamerām, vai arī tas bija 12, jā, mēs vairs neatsos vienu review skatījos, ja godīgi es nezinu, cik ir pikseli, bet nu, kā jau redzat, kvalitāte ir laba, tas ir loģiski, bet priekšējā stāsts, ka priekšējā kamerā tu nevar uzslēgt, tipa fišajā plato leņa, tas tu var tikai aizmugļēja kamerai, tā kā patestēsim kaut ko. Vēl es aizmirsu pieminēt, ka viņam ir 4K, un 4K laikam varēja filmēt 300 sekundē. Bet tā ir parastais režījums, un tagad uzslēgsim plato. Tikai es domāju, es lielāko daļu filmēšu šo plato leņu, tāpēc, kad skats ir bišķi interesantāks. Un tagad arī varam zoomot. Tas zooms, diemžēl, ir tāds, ar vienu pirkstu. Labi, ir tagad sanāca ar vienu pirkstu, es galam izvilktu pilno zoomu. Viņš samā nesanāca un sanāca pa šī stena, tad tu vēlreiz vilki. Bet tur laikam bišķi kāpēs šogās, kā tur īsti ir. Es tikko paskatījos 4K, tomēr var 60 sekundē un slow motion ir Full HD, kas ir 1080p un 240 sekundē, tā kā slow motion ir diezgan labs.